Mēs visi atrodamies uz izdzīvošanas sliekšņa. Tā šodien diskusijā Krāslavā uzsvēra Latgales mediji. Viens laikraks darbību nu pat izbeidzis, bažas par turpmāko nākotni ir arī citiem. Un kas notika ar Lūdzas zemi? Tas viss notiks ar mums pēc kāda laika. Mēs te skatāmies viens uz otru un domājam, kas ir nākamais no mums. Mēs esam tie, kuri stāvam pretī visai tai krievu propagandai. Jo žurnālisti, ka pašu mēs domā labāk iet stāvēt vēl, un jūs apmēkāt par žurnālisti. Jo tā valsts būtu, ka tāda, ka tas cenu starpība, Latgalē ir ļoti liela. Diskusijā arī ministriju pārstāvju uzsvēra, ka spēcīgi un kvalitatīvi reģionālie mediji ir pamats kopējai valsts drošībai, un atbalsts tiem nepieciešams prioritārā kārtībā. Mēdijiem ir jābūt stipriem, mēdijiem ir jābūt ar saturu, ar pašveidoto saturu, kas stāsta arī saprotamas lietas saprotamā valodā vietējiem iedzīvotājiem sabiedrībai. Reģionālie mediji lielāko daļu finansējumu saņem no dažādiem valsts iestāžu konkursiem. Piemēram, šogad 70 tūkstošus eiro tieši Latgales medijiem piešķīra aizsardzības ministrija. Nedaudz ieņēmumu ir arī no reklāmām, bet tas ir pārāk maz. Līdzekļi nepieciešami arī kvalitātes uzlabošanai. Mēs redzam diezgan daudz arī šos te preses relīžu izmantojumu vai tādu valstisku struktūru vienību, informācijas apkopojumu. Medijiem ir, es negribu sacēt, ka josa maina, bet īspējams ir jodumai par jauniem uzdevumiem. Savukārt mediju pārstāvju uzsver, ka kvalitāti un attīstību ļoti ietekmē mediju atbalsta fonda, projektu konkursu gaita un finansējuma apjoms. Kultūras ministrija to ņem vērā un jau drīzumā nākamā gada konkursa nolikumā viesīs izmaiņas. Ir ļoti svarīga, lai mēs ar šādu atbalsta mehānismu nodrošinātu mediju neatkarību, kvalitāti, pieejamību, sasniedzamību. Un tur izkristalizējās vairākas lietas, gan par teiksim, tādu stabilitāti, par iespējams teiksim, finansējumu periodu termiņu pārskatīšanu. Iecerēts papildus veidot arī jaunu programmu mediju pamatdarbības nodrošināšanai, jeb elektrības, telpu nomas, drukāto mediju piegādes un citu izmaksu sekšanai. Tas, ko esam lūguši šobrīd budžeta sarunās prioritāros pasākumos, ir mediju atbalsta fonda pieaugums par 1 miljonu, tātad kopā tas būtu virs 5 miljoniem kopējais pieejamais finansējuma apjoms. Atjaunots mediju atbalsta fonda nolikums un kritēriju dalībai jaunajā programmā tiks izstrādāti un nodoti apspriešanai Sabiedrības integrācijas fonda padomē jau šoruden. Ausma Sprukta-Kozule, Vitālijs Duda-Renoks, Latgales reģionālā televīzija.